Grupu izstādes decentrējot, izkliedējot vienvietu sajūtās un izjūtās, ievada mākslinieces Heles dabas un nemateriālās pasaules iedvesmota skaņas performance. Tā sasaucas ar viņas izstādē esošajiem gobelēniem. Gaisma un pavisam nesen tapušo puķis varēja aizlidot, bet viņš palika sargāt ziedošās puķis. Tas ir par to sirdsapziņu. Katra izvēle un arī kaut kādu vēl filozofiski dziļāku sirdsapziņu par kaut kādu jau kosmiskāku apziņu cilvēka. Māksliniecei Anne-Marijai Gulbei šī ir pirmā izstāde, kurai viņa ir arī kuratore. Kad Padures muižas īpašnieks Jānis Lazdāns viņu uzrunājas veidot te izstādi, Anne-Marija ņēma talkā ideju, kas bija izkristalizējusies, esot mākslinieku rezidencē Parīzē. Kādas ir centra un provinces attiecības, uzmanības centru nobīdes iespējamība, to potenciālu decentralizācija. Tiek izmantot visdažādākie mediji, ir būvētas instalācijas, ir izdrukas, ready-made objektu kompozīcijas, gleznots uz griestiem, veidoti atsegumi, un viss ļoti saspēlējis ar jau esošo vidi, kas ir ļoti bagāta ar visdažādākajām detaļām, kultūras mantojumu, ļoti daudz dažādiem uzslāņojumiem. Tā māksliniece Inga Meldere radījusi sienu atsegumus un aizklājumus, iedvesmojoties no 19. Gadsimta ceļotājas Minnas Freimanes ceļojuma aprakstiem. Šie motīvi ir klasiski, tā ir sfinksa, kas guļ noteiktā pozās, viņas ir trīs piramīdas, piemēram, tas ir tāds suvenīra tipa, arī abstrahēts, aprobēts elements, kuru viegli pārvest no vienas vietas uz otru, kā piemiņu. Tā ideja ir tāda, ka centrālais kļūst par lokālo. Izstādē ar saviem darbiem piedalās vairāk nekā 10 autoru. Lielākoties tie ir jaunradīti tieši šai vietai. Atis Jākapsons portretējis savus suņus. Dzīvnieku portretu žanrs, kur ir tā robeža, kad es jau kļūst par kaut ko banālu, bet man šķiet, kas man paši uzrunā, ir tās emocijas, ka var notvert. Tā dzīvnieku psihe vai tā emocija pasauli ļoti interesanti cilvēkam. Tieši tas, kad noliek mākslinieku vietā un uzdod viņam jautājumu, un viņš uz to cenšas atbildēt, ja reaģējot uz šo konkrēto telpu. Es uzskatu, ka jā, ka rezultāts ir apburošs, ievalkošs. Kultūras ziņas. Izstāde Padures muižā apskatāma līdz 30. aprīlim. Kultūras ziņa. Ieva Benefelde, Ivo Perševičs, Skrundas televīzija.